Darbie draugi, ir jau kārtējais tas ir interesants raidījums, un pavisam nesen bija tāda interesantas vēlēšanas. Un tās nebija vēlēšanas, kas tā kā galvenās saimes vēlēšanas, ko mēs gaidām šogad, bet tās bija vēlēšanas Latvijas futbola federācijas prezidenta amatā. Un es domāju, visai citai sabiedrībai bija sajūta, ka tiešām notiek kaut kas ļoti nopietnas, jo tas atspoguļojums medijos bija diezgan liels, plašs un interesants. Un, tā nu ir sanācis, kad favorīts, par kur arī pats es biju personīgi, jo man gribējās, lai ir jaunas, interesantas asins, Kaspars Gorkšs ir mūsu šīsdienas viesis. Un šodien mēs runāsim ne tikai par futbolu, bet vispār par Kasparu, par dzīvi, par nākotni, par plāniem. Līdz ar to, es domāju, tas būs noteikti interesanti. Kaspar, paldies, ka piekriti. Vēlreiz apsveicu tevi ar uzvaru vēlēšanās. Mēs tiešām ceram, ka tu būsi tas cilvēks, kas mūsu futbolu pacels pavisam citā līmenī. Un sākšu ar pavisam netipisku, interesantu jautājumu. Ja tu nekā Futbola federācijas prezidents, bet tu kā Kaspars noķertu šodien zelta ziltiņu. Kāds būtu tavs trīs vēlēšanās? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Man liekas, uz tādu jautājumu būtu grūti atbildēt, pat ja es noķertu tiešām to zelta ziltiņu. Es tādas konkrētas vēlēšanās man personīgi nav. Nu, gan jau noteikti veselība visiem tuviniekiem, kaut kas tam līdzīgs. Nu, tas jā, klišejas, protams, ka tu vēli labu visiem saviem tuviniekiem, vispār visiem kopumā, kāpēc jāvēl būt kaut kas slikts. Un, droši vien, ka tās konkrētās vēlēšanās būtu atkarīgas no tā, kurā brīdī es to zelta ziltiņu noķertu. Bet tā... Un ja šodien noķertu? Es nezinu, man nav tādas trīs vēlēšanās, kuras akūti man būtu nepieciešams. Tas nozīmē, ka tu esi laimīgs cilvēks, kad principā, man liekas laimīgi, jo nu, kad cilvēkam pajautā, nu, ja cilvēkam kaut kas tiešām trūkst, un viņam pajautā tās trīs vēlēšanas, tad viņš uzreiz noblēzīs to, ko viņam vajag. Nu, pēdējais, kas pie mums ciemos, bija Edgars Bāliņš, komiķis, stand-up komiķis, Singapūra Satīna, tā kā grupas veidotājs, un viņš pateica, ka naudu, labus laikapstākļus Latvijā un visiem veselību. Nu? Es domāju, ka ļoti labas atbildes. Es drīzāk teiktu, ka man gribētos uz šo brīdi vairāk stundas diennaktī. Tas, kas man pietrūkst, jo ideja ir daudz, ko darīt, ko mācīties ir ļoti daudz, un brīžiem ir tā, ka tu sāc 8 no rīta, un tu atopies, ka ir jau pus 11, un tu saproti, ka tev mazliet ir jāpaguļ, lai atkal varētu celties no rīta un iet atkal visam šim aplim cauri. Tā kā uz šo brīdi es varētu pateikt vienu, ka man gribētos, lai ir vairāk stundas diennaktī. Ok. Kas ir pēdējais, ko tu savā Spotify playlistēs ierakstīsi? Tu esi liels mūzikas fans. Kas ir mūzika, kas tev varbūt motivē, iedvesmo un kas vispār, ko tu klausies? Es esmu diezgan tāds, varētu teikt, alternatīvs mūzikas fans, rock fans. Un, kaut gan Spotify'ā bieži vien es meklēju kaut kādas gabalas, kur man bērni klausās, par kur eksistence man nav bijusi ne mazākā nojauta, un kuras es principā noklausos vienu reizi, un droši vien arī nekad vairāk mūžā neklausīšos, kas kaut kādā veidā piesārņo man šo mūzikas meklēšanas vēsturi, bet tajā pašā laikā nu, es cenšos mazliet iepazīties ar aktualitātēm arī, jo ikdienā, protams, ka es izvēlos tādu mūziku, kur es klausos visu laiku, un kā es redzu, tā mūzikas gauma jau manā vecumā vairs īsti nemainās. Un tās, tie jau es pēc pirmiem dziesmas akordiem saprotu, vai man tā dziesma patiks vai nē. Bet ir jāiet līdz laikam, tāpatās kā futbolā ir jāiet līdz laikam, tāpatās kā visās pārējās dzīves sfērās, tomēr ir jācenšās iet līdz laikam, būt, tā teikt, aktuālam, tāpatās jau arī mūzikā es cenšos. Bet ir kaut kāda mīļākā grupa, kas ir, nu, varbūt tev, nu, iet pat rokas, varbūt kaut kas... Es mīļākā grupa, es jau smējos, ka mīļākā grupa, tas tā kā man, kurš man mīļākais bands, pateikt. Man vispār ar to tādu vienu konkrētu mīļākais ir ļoti grūti. Ļoti grūti man ir atbildēt uz šo jautājumu. Es zinu, ka man ir tās grupas, kas man izsauc kaut kādu nostalģiju. Kuras ir grupas no, protams, no jaunības, no bērnības, un tad ir grupas, kuras jau nākušas. Jo katra mūzika priekš manis, tas ir tāds, nu, tas ir tāds dzīves soundtracks. Katrs izpildītājs, katra grupa asociējās ar kaut kādu dzīves posmu, un skaidrs, ka izdzirdot bieži vien tā pievienotā vērtība, ka tu atceries kaut kādus atgadījumus, kaut kādas attiecīgas dzīves posmas, un tas ir tieši tas, pēc kā es vērtēju šo mūziku. Ir kaut kāda mūzika, kur nekad nenoveco priekš mans vai nekad neiziet no
šīs aktuālās playlists, bet tajā pašā laikā ir jau arī tie mainīgie, kur mainās no garstāvokļiem, no gada laikiem, no kaut kādas dzīves posma. Tā kā... Man ir ļoti interesanti tas, ka man mīļākā grupa ir Depeche Mode, bet es viņu klausos varbūt vienreiz gadā. Es domāju, ka tas jau ir tā kā, ja tev ir tāds ļoti, ļoti labs draugs, pat ja tu viņu satiec vienreiz 5 gados, tad tev liekas, ka tu tos 5 gadus, jūs nu, saprotat, ka ir palaist kaut kādu, varbūt tās piedzīvojumu vai pieredzes garām, bet tajā pašā laikā tu zini, ka pie tev paies 5 minūtes un jūs jau būsiet tā kā uz vienu viļņu. Un es domāju, tieši tāpatās ir ar mīļākajām grupām. Kas ir tavs mīļākais futbola klubs uz doto mirkli? Nu, par ko tu, teiksim, jūti līdz vai fano tā dzīviekšana? Es domāju, ka tā fanošana par atsevišķiem futbola klubiem tā arī tāda bērnības nodarbi, jo es atceros, ka bērnudienās es ļoti aktīvi fanoju par konkrētām izlasēm, par konkrētiem klubiem, bet nu, skaidrs, ka gadiem ejot, parādās arvien vairāk tas kaut kāda tā patriotiskā dzīsla. Tad šobrīd varētu teikt, ka es esmu tāds Latvijas izlases fans, jebkurā sporta veidā, jebkurā nodarbē un tādu vēl kādu Bet bērnībā klubu. Varbūt kāda bija tava mīļākie futbola? Bērnībā es fanoju pa Milānu. Bija AC Milāna, pa kuras sastāvā spēlēja 3 holandieši. Es biju liels holandas izlases fans un tad šo holandiešu spēlēšanu jau Milānas sastāvā. Tas arī bija tas galvenais iemesls, lai es arī sekotu. Un principā kaut kā ir iegājies, ka arī šodien es droši vien nenosaukšu pārāk daudz spēlētājs, kas spēlē Milānas sastāvā, bet ja es ieeju kādā rezultātu websaitā, tad noteikti, ka viens no pirmajiem rezultātiem, ko es apskatos, tās ir visas komandas, kurās es esmu spēlējis kādreiz, un protams, ka Milāna. Tur bija, es atceros, Nīderlandes izlasē, bija Holandes izlasē, bija tas spēlētājs ar tām, kas vislaik ar tām oranžajām brīlēm spēlēs aizmirst viņu. Dāvids, jā. Edgars Dāvids. Jā. Tas bija tāds ļoti kolorīts puisis. Kas tev liekas, ka mūsdienās varētu būt pat tāds spilgtāko futbola zvaigzni, ja mēs tā skatāmies vispār tādā startautiskā līmenī, jo tagad ir, nu, Cristiano Ronaldo ir, nu, viens no tādiem spilgtākajiem, visvairāk pelnošākajiem futbolistiem, bet varbūt ir kāds, ko tu varētu atzīmēt, kas ir tavs tāds, nu, favorīts, kad tev, es drīzāk teiktu tā, kad kura spēles stils tev ļoti patīk? Zvaigzne, nu, mūsdienās zvaigzne, tas ir ļoti tāds plašs jēdziens. Mums ir jāskatās, vai tā ir zvaigzne, jo nu, futbolists šobrīd ir brands, tāpēc par futbolistiem tiek maksāts jau 100 miljonu, ka futbolists tas jau vairs nav vienkārši tāds spēlētājs. Tas ir tāda naudas pelnīšanas mašīna. Un te jau atkal es ar savu dēlu stundām varu diskutēt, kurš ir labāks – Messi, Ronaldo, vai tagad varbūt Neimārs ir pietuvojies, bet Fakts bet ja mēs tāds, atslēdzam ka, brendu, bet atstājam pašu futbolu? Fakts ir tāds, ka priekš manis futbolistam ir jābūt piemēram. Okay. Piemēram, viņam ir jābūt vērtību skalē, kas man liekas pieņemam skaidrs, ka šeit ir nianses, kāda tipa spēlētājs viņš ir, jo es kā aizsargs vienmēr sekoju līdz vairāk aizsardzības tipa spēlētājiem. Bet, nu, izvēlēties tādu vienu ir ļoti grūti un skaidrs, ka brīžiem tu kā futbolists spēji ieraudzīt, ko dara kāds atsevišķs spēlētājs uz laukumu, cik daudz viņš izdara tieši komandas spēles labā, un tajā pašā laikā tu saproti, ka daudz populārāk, daudz pieprasītāk ir tieši lielie spilgtie brendi, kas neapšaubām ir milzīgi talanti un milzīgi zvaigznes ar milzīgām darbspējām, taču es vienmēr cenšos ieraudzīt to, kurš stāv aizmugurē, kurš bieži vien ir tas. Es pats zinu, cik svarīgi komandā, ka tev ir komandas līderis, ka tev ir tādi spēlētāji, kuri, nu, principā tā ir tāda komandas dvēsele, un ļoti bieži tie nav tās lielās zvaigznes. Lielās zvaigznes neapšaubām ir tās, kas arī dzen komandu uz priekšu, jo, ja mēs runājam par Ronaldo, tad tā viņa neatkāpība, tā viņa dziņa būt labākajam, katru spēli būt vārtus, kaut vai piedalīties katrā spēlē, nu, tas ir fantastika. Tas arī atšķir spēlētāju no viduvēja droši vien pēc tādas zvaigznes, ka viņš neapstājās pie sasniegtā, ka viņš strādā droši vien divreiz vairāk nekā visi pārējie, ka viņam uz doto brīdi sīkumu sportā jau vairāk nav. Sports ir kļuvis tāds ļoti sistemātisks darbs un tās prasības, kas ir mūsdienās lielajām zvaigznēm, nu viņas ir milzīgas, ja mēs rēķinām gan no fiziskā, gan no psiholoģiskā, gan no mēdījiem, nu šis spiediens ir milzīgs un tev ir jābūt ļoti daudziem komponentiem vietā, lai tu izaugtu par lielu zvaigzni un tas nozīmē, ka tev
Tas uzliek papildus spiedienu tev kā vecākam audzināt savu bērnu, lai viņš saskaroties ar tādām grūtībām saprastu to un lai tā vērtības skala varbūt būtu tāda, lai viņš saskaroties ar kaut kādām pirmām atzinībām nesajūktu prātā un nepabeigtu šo savu sportistu karjeru. Noteikti tas jābūt pareiziem cilvēkiem. Liels spiediens uz treneriem, liels spiediens uz tiešām cilvēkiem, ar kuriem tu kontaktējies ikdienā. Tā kā, nu, šis mūsdienu sportists jau ir kļuvis tāds liels komplekss process, kur ir katra mazākā detaļa principā var izšķirt par to, vai tu izaugs vai neizaugs pa lielu zvaigzni. Jo tā vidējā masa viņa ir ļoti vienāda. Viens ir garāks, viens ir īsāks, viens labāk spēlē ar galvu, viens labāk spēlē ar kājām. Bet tas, vai tu spēsi sasniegt maksimumu, tās ir ļoti, ļoti mazas nianses detaļas. Man patīk tā definīcija par zvaigznēm, par to, ka, nu, teiksim, ja mēs salīdzinām zvaigznes uz debesu jumta, ja pieņemsim, nu, tagad pasaulē mūsdienās ar sociāliem tīkliem, tās zvaigznes iedegās ļoti ilgi, ļoti daudz, bet tas, ja tā zvaigzne, mazā zvaigzne jaunā spēja iemirdzēties un ilgi spīdēt un noturēties to ilgi, ja, tad tas, man liekas, īsti atšķir tādu īstu zvaigzni no tām visām pārējām, kas ir. Bet okay, par futbolu par šobrīd, jā, es tev pieņemšu, es esmu savā karjerā arī redzējis. Es esmu redzējis principā spēlētājs, kuri ielaužās ļoti mazā vecumā komandā, principā iesit divus gols divās spēlēs pēc kārtas un vienkārši tā ka pazūd. 3 mēnešu laikā cilvēku vairs pat nav tūlu laukumam, viņš ir kļūst atkarīgs no azartspēlēm, no alkohola un no visa iespējamā, kā ir. Un tev liekas, ka nu, tas viss ir tagad tāds mirklis, un tas ir beidzies. Un tāpat tu redzi tādas, kur sasniedz kaut ko, kur aktīvi, cītīgi strādā pie sevis. Un pat arī ar šo lielo darbu viņiem nepietiek, lai viņi iegūtu šo varbūt vienu iespēju, tā kā šeit ļoti daudz pretruns ir un skaidrs, ka šeit ir arī kaut kādā ziņā veiksmes faktors būt īstajā vietā, īstajā laikā. Noteikti tur arī ir kaut kādi sapņi un darbs iekšā, bet vai, teiksim, tavi bērnības futbola sapņi, vai visi ir piepildījušies? Nu, man bērnības sapnis viens konkrēts bija spēlēt Premjerlīgā. To es piepildīju. Viens bija spēlēt Milānā, ko es nepiepildīju. Tā kā šeit mums ir viens, bet nu, man tie sapņi, šie mērķi veidojās jau laika mejot. Ja man jāsaka godīgi, tad vēl 18 gados es nekad nedomāju, ka es būs profesionāls futbolists. Man bija liela mīlestība par šo sporta veidu, man bija liela apņemšanās. Es biju gatavs ļoti daudz trenēties, bet nu, tādā ziņā es biju ļoti pragmātisks, ka es sapratu, ka nu, tā iespēja man var arī nepienākt. Es, protams, ka trenēju, spēlēju, strādāju, studēju, cerēju, spraudu šos mērķus, bet ja man jāsaka, ka es tiešām ticēju, ka tā būs, nu nevienmēr tā bija. Un tad nāca šis viena iespēja, kur tad es arī aizbraucot uz Zviedriju, tā doma pa lielam bija tāda, ka es labāk vienreiz pamēģināšu, nekā nepamēģināšu. Un tad aizbraucot uz Zviedriju, tas jau bija tāds milzīgs, ja varētu teikt, milzīga pieredze, kura, nu, es domāju, ka tas arī bija tāds neatsverams posms manā dzīvē, lai es pēc tam nākotnē kaut ko jau sasniegtu, lai es vieglāk paskatītos uz lietām, lai es jau būtu gatavs. Jo aizbraucot uz Zviedriju, es gatavs diez vai biju, jo skaidrs, ka bija šī lielā gribēšana, bet ar kaut kādām sadzīviskām lietām, ar konkurenci, svešā valstī, komandā, man saskarbs nebija. Un tā ir viena lieta arī, par kur ir jārunā. Es domāju, ka jauniem sportistiem būtu par to jāstāst, kādi izaicinājumi ir priekšā un kādas lietas varbūt darīt vai nedarīt. Skaidrs, ka es neceru, ka kāds tajā visā ieklausīsies 100%, bet varbūt kaut vai 1% aizķersies no tā. Tas tāpat tā kā mēs valkājam visu šīs atjaunojošās zeķis un mums saka fiziskās sagatavotības treneris, nu, ka tas uzlabos tavu atjaunošanos pa 1%. Nu, un tad tas arguments ir, ja tu saliec 1, 1, 1, 1, 1, tad pat ja tev ir 6%, tad tu vari cerēt, ka tu atjaunosies uz to brīdi labāk nekā tavs pretspēlētājs. Un tāpat tās jau šeit. Tas, kas mums ir jādara,
ir jārunā, jāstāst, jādalās ar pieredzi. Un cerams, ka šiem jauniem sportistiem, jauniem futbolistiem kaut kas aizķersies un iespējams, ka kaut kādā brīdī nonākot attiecīgas izvēles priekšā, viņš aizdomāsies un paanalizēs šo situāciju mazliet vairāk. Kāda ir varbūt tev trīs spilgtākie karjeras momenti, kur tev tā vienkārši uz sitienu nāk? Varbūt tā pat necenšoties izanalizēt, kāpēc, bet vienkārši tādas trīs spilgtas lietas, kas nu, tavā futbolista karjerā, vispār nu, karjerā ir bijuši nu, tiešām tādi. Es domāju, ka debija Anglijā. Tā bija tāda lieta, ko es atceros, kad es pirmo reizi izgāju laukumā Blackpools sastāvā. Man likās, wow, skatītāji, stadions, atmosfēra. Nu, tas man likās tāds absolūts adrenalīna lādiņš. Tad, protams, ka iekļūšana Premjerlīgā, tās bija neaprakstāmas sajūtas, nu arī vispār viss tas piedzīvojums ar Premjerlīgu, jo tas ir, nu, tu esi realizējis savu sapni. Jā. Mums ir ļoti daudz sapņu dzīvē un ļoti daudz, protams, paliek nerealizēt. Un tev, kad ir šī iespēja to piedzīvot, iespēja tajā dalīties ar sev tojiem un tiem, kur tev seko līdzi, nu tā ir fantastiska pieredze. Un es atceros, ka, nu, tas bija diezgan emocionāls moments, gan jau kaut kādu nedēļu pirms tā, gan nedēļu varbūt nē, bet nu katrā ziņā pēc spēles nakties negulēju vispār. Un ja man būtu jānosauc trešais, tad nu man, es nekad neslēpju, ka izlase man ir bijusi ļoti īpaša vienmēr. Un tad es atceros, varbūt debi izlasē man nebija tik veiksmīga un arī tik emocionāla, jo tas viss turnīrs, kurā es debitēju, bija tāds mazliet īpatnējs, bet es atceros, ka es pirmo reizi man treneris iedeva kapteiņu apsēju. Tā bija tāda, ka ilgadējais izlases kapteinis Astafjevs tika nomainīts, un es atceros to mirkli, kad viņš man iedeva kapteiņu apsēju, un tad es šo apsēju, man tā sajūta bija tāda, ka, nu, varētu teikt, tā kā kompjūters spēlēs, ka tu vari kaut kādā veidā atjaunot savu enerģijas līmeni. Tad es atceros, ka pēdējās 25-30 minūtes tajā spēlē es skrēju pa visu laukumu, mēģinot kaut ko mainīt. Nu, tas priekš manis bija milzīgs gods. Un tas tiešām bija, es atceros, mēs zaudējām Rumānijai, bet nu, šī atmiņa par to, ka es pirmo reizi Latvijas izlasē biju kapteins, tā iesēdās man atmiņā un ir ar vienu. Ir varbūt kaut kādi sāpīgi karjeras momenti, kuri tev... Protams, vispār sportista karjera, nu, dzīve kopumā, viņa jau sastāv no tāda, tas brauciens ir ļoti, ļoti uz augšu, uz leju, un tāpat tās jau karjera. Tev ir jātiek galā ar tam, tas ir tas, ko es teicu iepriekš, ka tev ir jābūt gatavam kaut kādām lietām, vai es esmu vienmēr bijis gatavs? Nē, es esmu ļoti daudz lēmumus pieņēmis uz tādas karstas galvas, te varētu teikt, un sasteigt. Kuras varbūt, ja man tagad būtu jāizvēlās, es tomēr mazliet padomātu. Bet nu kā ir patiesībā, to jau mēs uzzināsim tikai tā teikt dzīves beigās, vai šie lēmumi bija pareizi. Varbūt šo lēmumu iespaidājis iepazina kaut kādas cilvēkus, kuriem man bija jāiepazīstās. Bet skaidrs, ka vilšanās ir neatņemama sporta sastāvdaļa. Un lielā mērā tas, cik ātri tu tikši šīm vilšanām pāri, arī noteiks to, cik noturīga būs tava karjera vai cik stabils tu būs kā spēlētājs. Ir kāds sāpīgākais moments, ko tu tā, jo es arī... Man ļoti sāpīgi bija tad, kad es tiku ar Queen's Park Rangers Premjerlīgā, nosēdēju vienu spēli uz rezervistu soliņu un man pārdevu. Tā vasara man bija ļoti sāpīga, tāpēc ka, nu, tas bija mans sapnis un tas atkal mēs runājam par sapņiem, par mērķiem, un to es tam sapnim, nu, ļoti tuvu, cik vien tuvu tu var pienākt. Tev ir tikai jāuziet uz laukumu, bet tu jau tajā pašā sākumā saproti, ka ar tevi nerēķinās. Un tā sajūta, ka ar tevi nerēķinās, nu, skaidrs, ka vienā ziņā viņi iedzen tevī kaut kādu spīti un tev gribas pierādīt, bet no otras puses tu saproti, ka nu, tu var arī būt tāds scenārijs, ka tu nesasniegs to savu mērķi. Nu, tas ir ļoti, ļoti sāpīgi. Un kā teica, Anglijā vai profesionālā futbolā kopumā, nu, principā, daudz lēmumu ir ļoti bargi. Man ir bijis treneris, kurš atnāk pirmo reizi
iepazīties ar komandu, izsauc sešu spēlētājus un saka, nu, jūs neesat manos plānos, un tu esi atbraucis tikko uz pirmsezonas nometni un domāju, ka tu tūliņās parādīsi sev no labākās puses, bet tev pirmajā dienā pasaka, tu neesi manos plānos, tu vari iet meklēt savu komandu. Un skaidrs, ka šeit arī tev ir vai nu jāpierāda viņam, ko bieži vien arī neviens nemaz negrib redzēt, vai nu arī jāiet tiešām jāmeklē citu komandu. Mēs vienu soli attiesim nos no futbola un gribas parunāt par tavu dzīvi tagad ārpus nedaudz futbola, jo... Ārpus futbola? Es, man liekas, es vēl vairāk iekšā futbolā nekā es biju spēlējot futbolu. Vismaz kādu laiku noteikti tu, nu, esi arī pietiekami zināms kā uzņēmējs ar restorānu biznesu un, nu, teiksim, kaut kādām citiem projektiem ārpus futbola. Kas varbūt ir, no, kādi varbūt projekti tev uz doto mirkli vēl ir saglabājušies? Kas varbūt tev ir tuvi, kurus par projektu, kāds projekts tu uzskati par veiksmīgiem, neveiksmīgiem un vispār kāds ir tavs kaut kāds plānojums uz nākamo to, nu, ārpus, ja mēs skatāmies ārpus futbola, vai tu esi nolēmis pilnībā pārslēgties tikai uz futbolu vai tu tomēr turpināsi kaut kādus vēl citus projektus veidot? Nu, ja mēs runājam par tādiem maniem mēģinājumiem biznesā, tas skaidrs, ka tas ir tāds, varētu teikt, mans mēģinājums restorāna biznesā, laikam tas ir tāds biznesa, ko ļoti bieži sportisti pamēģina, tas lielā mērā ir kaut kāda drauga, kaut kāda tā brīža cilvēka, kas tev ir apkārt ietekmē, un tev liekas, ka, ja tev patīk paēst, tad tu arī mācēsi to iesaiņot. Principā, es domāju, no koncepta viedokļa, no idejas viedokļa, viss man biznesa bija ļoti progresīvi, ļoti, manuprāt, gaumīgi. Tieši kā no biznesa viedokļa viņi, nu, restorāna biznesa ir ļoti specifisks biznesa un droši vien vairs neatrodoties tajā biznesā, es jūtos daudz labāk nekā, kad es viņā biju. Nu, arī ar uzņēmējdarbību. Ar uzņēmējdarbību tomēr jānodarbojās ar profesionāļiem. Tas, ko es pārzinu, es domāju, ir futbols. Tas, kam es gribu veltīt savu atlikušo dzīvi, droši vien arī primāri ir futbols. Nevis kaut kādu uzņēmēju darbību. Protams, ka es nevaru izslēgt, ka gadīsies iesaistīties vēl kādās biznesa ideju realizācijās, bet uz šo brīdi, nu, ja godīgi, man pat laika neatliek nekam citam, kā tikai futbolam. Runājot par restorāniem, es tad, kad izveidoju Pasaules Vielu Vingrošanas federāciju, pēc kaut kādiem vairākiem gadiem es sapratu, ka man ir sakrājusies milzīga kolekcija ar visādiem tur pasaules, tur, nu, jau tur tagad tur slaveniem, leģendāriem ielu vingrotājiem, jo tā ir tā jauna sfēra, jauna sporta veids, kas veidojās, tur arī ir miljoniem cilvēku tajā grozās, un es sapratu, ka man ir piekļuve pie visa, un es izdomāju, ka es domāju, pēc pāris gadiem realizēšu, neesmu izdomājis vēl kur, bet es realizēšu noteikti tādu kā ielu vingrošanas slavas zāli, kas būs apvienot ar tādu restorānu, kur varēs cilvēki, fani no visas pasaules atbraukt un tā kā paviesoties tādā vietā, redz, kur ir atmosfēra. Tev arī ir konkrēts mērķis, un es arī novēlu tev viņu realizēt. Es domāju, jā, man tikai jāsaprot, ir, kas varētu būt... Pats galvenais ir nosargāt šo entuziasmu. Un ja es varu teikt, ka ar manu biznesu bija tā, ka entuziasms vienā brīdī noplok, tad ar futbolu ir tā, ka šis entuziasms vēl nav noplecis, un mazumā viņš neiet. Tā kā, es domāju, ļoti būtiski ir... Lai šis entuziasms saglabājās, lai tu tikpat aizrautīgi par to var runāt pēc kaut kādiem laika posmiem, nekā kā tu var pašā sākumā. Un es domāju, ja cilvēki nodarbosies ar to, kas viņam tiešām patīk, neskatoties varbūt bieži vien arī uz to, cik viņš saņem vai ko viņš gribētu saņemt, tad es domāju, ka cilvēki būtu visā visumā daudz laimīgāki. Tā var. Jautājums kā tēvs tēvam. Kas ir varbūt tāds pamat, vai tu esi stingrs tēvs, kāds ir pamatnostādnes tavā audzināšanā un varbūt kādas pulciņas nodarbības tu saviem bērniem, nu, tā kā piedāvā, dod, kā tu attīsti viņu talentus, varbūt pastāsti nedaudz par to, kā tu redzi sevi kā tēvu. Es esmu tāds ļoti liberāls tēvs. Es absolūti gribu, lai man bērni nodarbojās ar to, ko viņi grib nodarboties. Es varu ieteikt,
Es varu varbūt tās dalīties kaut kādā savā pieredzē, bet nu, man dēls trenējās futbolā, kas nav droši vien pārsteigums nevienam, un viņam tiešām tas patīk. Un kaut kādā ziņā to futbolu es jau arī skatos caur viņa acīm, tāpēc arī ir šīs diskusijas pa Messi un Ronaldo, šīs mīļākās komandas un Champions League apspriešanas, un es redzu, cik viņam tas pozitīvas emocijas sagādā. Un tas arī ir tas mans lielākais dzinuls, jo nu, pēc kā tu mēs dzīvē dzenamies? Mēs dzenamies pēc pozitīvām emocijām. Vai tu zināji, kad, vai tev bija tāda sajūta, kad, teiksim tā, nu, bija tās atgriežoties pie tām vēlēšanām, par kurām, es domāju, dzirdēju visi? Vai tev bija sajūta, kad, jo man bija kaut kāda sajūta, es runāju ar Aimo Delbuki un vēl ar citiem tur kaut kādiem savu pazīstamiem cilvēkiem, un tu teici, ka Kasparam neļaus. Nu, kad Kaspars ir īstais, bet nu, viņam neļaus, viņam nedos tikt tajā amatā, viņam tur viss vecā banda tur nepalaidīs, un nu, kādas tik pieņēmumus es nedzirdēju, un arī tā cīņa, tur juristi un viss pārējais. Vai tiešām bija pārliecība, kad sanāks uzvarēt šajā amatā vai līdz, jo tad kad īstenībā spriežot pēc tām bildēm un tā video, kad tevi nu nosauc par jauno futbola federācijas prezidentu, tā sajūta bija tāda, kad apmēram, ka tev ir vēl 5 Oskara pretendenti, ja? Un tu saproti, ka tavu filmu ir labi, bet tiem pārējiem arī ir riktīgi kruta filma, un tu tā kā ceri, bet īsti tā kā tās pārliec, un tad pēkšņi nosauc tavu vārdu un ir tāds: "Ah!" Un tā tas izskatījās. Nē, nu saproti, ka tu esi gājis uz kaut ko diezgan ilgu laika posmu, tad tas jau vairs nav skaidrs, ka tās ir emocijas. Vai tas ir tikai pārsteigums? Nu, es domāju, ka ejot jebkurā vēlēšana procesā, tomēr tu apzinies, ka kaut kāda iespēja tev ir, un tu apzinies, ka un ceri, ka tev arī izdosies. Es domāju, ka šīs emocijas, kuras varbūt bija vēlēšana beigās, bija vairāk tāds, ka nu, tev jau jātur ļoti sev grožos, ir daudzējādā ziņā tajā pirmsvēlēšana procesā. Un tad varbūt tas ir tāds viens mirklis, kurā tu vari izlaist to savu emociju ārā. Un bija kaut kādas provokācijas arī, varbūt, ka tu jūti, ka nu, tā kā tevi grib izšūpot no isis, no kaut kāda stabila līdzsvara, lai kaut kā izmantot to pret tevi? Mācies. Šīs man ir, tu jau mācies. Katrā procesā tu jau pašā procesā mācies. Un skaidrs, ka sākoties, ja ka es skatos uz sevi tajā varbūt pirmsvēlēšana sākumā un kāds es biju pirmsvēlēšana beigās, es jau biju nu, pavisam savādāks. Par to man jāsaka paldies ar tiem, kur man deva padomu, kur dalījās savā pieredzē par to, kā šie procesi notiek. Un skaidrs, ka sākumā šīs emociju frekvences bija stipri krasāks un man varbūt tās katrs kaut kāds novirza no tā mana plāna, likās absolūta traģēdija, tad beigās jau es biju daudz mierīgāks, daudz nosvērtāks. Es apzinājos, kad ir iespēja arī zaudēt. Tā ir viena pozitīvā lieta droši vien bijušajiem sportistiem, ka mēs sportā ir jāiemācās zaudēt. Ja tu nemāki zaudēt, tad tas principā būs liela problēma tev, jo ilgāk tu tiec pāri zaudējumiem, jo personīgāk tu tos uztver, jo sāpīgāk, jo grūtāk tev būs jau sagatavot sev potenciālajām uzvarām. Un es biju gatavs uz vairākiem scenārijiem, bet iespējamie bija divi. Iespējamie divi ar daudziem apakšscenārijiem, bet kā jau teicu, es That was a God's plan. Tā, jā, tas bija tas, uz ko es mērtiecīgi strādāju, un kā teicu, es jau biju principā pēdējos man bija jāgatavojas tam pašam maratonam un vēl kaut kam, bet tu saproti, ka tā kārtīgi gatavojoties, tā kārtīgi strādājot uz vienu mērķi, principā tev nekam citam laika neatliek. Un tāpēc mēs atkal atgriežamies pie tā, ka mums vajadzētu vairāk laika. Zelta ziltiņa. Kur ir tā zelta ziltiņa tavē? Vēl tāds jautājums ir, es domāju, ka nu, ļoti daudzi noteikti, kas ir tieši īsti pašā futbolā, viņi ir lasījuši tavu plānu un precīzi, detalizēti zini tavus mērķus, kā tu plāno, teiksim, pacelt, izcelt ārā futbolu no tās situācijas, kurā mēs šobrīd atrodamies, un tā situācija nav pati, nu, varbūt, veiksmīgākā un labākā mums. Bet varbūt tu varētu divos vārdos tiem, kas, nu, ja mūsu raidījumu noteikti skatīsies arī cilvēkam vienkārši, tu esi interesants kā cilvēks, kas varbūt netik daudz interesējas par futbolu, bet viņi gribētu dzirdēt kaut kādu īso plānu versiju, kāds ir tavs mērķis šajā amatā, kādi ir tavi varbūt tuvākie plāni un kādi ir, teiksim, tavi plāni, kas ir tādi ilgspējīgāki. Es domāju, ka vispār es varētu noraksturot varbūt kā tā darbošanās šobrīd arī notiek, jo principā tev ir jāstrādā trijos virzienos. Viens ir, ka skaidrs, ka jebkuras
vēlēšanas nāk ar kaut kādām reformām. Skaidrs, ka ir kaut kādas reformas, kuras es gribētu ieviest, kā es gribētu redzēt. Un viena lieta, kurā virzienā strādā, ir tieši šī. Tad skaidrs, ka ir šis federācijas jau ieņemtās ilgtermiņa vīzijas daudzos departamentos, kas turpina savu darbu, ar kurām es gribu iepazīties, tāpēc man ļoti daudz ir arī jāmācās paralēli. Un skaidrs, ka trešā ir tā programmas realizācija, kur es personīgi esmu uzņēmies izpildīt. Un tad šajos trijos virzienos paiet arī mana ikdienas strādājot futbola federācijā. Neslēpšu, ka šobrīd ļoti liela enerģija aiziet tieši izpētes darbā, kas arī. Atkal mēs atgriežamies pie tā, ka man gribētos, lai šo stundu dienā ir vairāk, lai es varētu vairāk laika veltīt tam, bet, ja pirmais mēnesis noteikti aizies tādā izpētes darbā, tad jau pēc tam sāksies reāls darbs, un es ceru, ka es varēšu informēt jau ar konkrētiem soļiem, kas ir izdarīts, ko es gribētu izdarīt. Plānots noteikti ir regulāras tikšanās gan ar preses pārstāvjiem, gan ar interesentiem, un, mums, es domāju, ka ir ļoti tāda interesanti vasara priekšā, jo daudz jauni. Ir jauns prezidents, ir jauns izlases stadions, kurā no 2. jūnija mēs sāksim spēles. Ir ļoti daudz jaunā un mums ir jauns izlases treneris. Tā kā, principā tādai gulēšanai uz lauriem vai priecāšanās par savu uzvaru man nav un ir jādodās uz priekšu. Bet ir kaut kāds varbūt viens konkrēts mērķis, ko šai pirmajā gadā gribas, tā, kad kaut vai nomirsti, bet izpildīt? Varbūt. Man personīgi, ja es teiktu tādu vienu, ko es gribētu, lai mēs ieņemam pirmo vietu nāciju līgas grupā ar izlases. Es domāju, ka tas būtu ideālais plāns. Un tas principā arī ir tas, uz ko tika balstīts jaunā trenera līgums ar tieši šī mērķa sasniegšanu. Jo es domāju, ka tas dot ļoti pozitīvu impulsu visai futbola sabiedrībai. Jo tiek daudz ļoti pozitīvas lietas darītas arī izlases sakarā, arī tās pašas futbola federācijas sakarā. Bet skaidrs, ka mums ir šie lielie produkti, kur ir šī redzamā futbola federācijas daļa. Un es domāju, ka mūsu līdzutējiem, mūsu tādām vidējiem līdzutējiem būtu ļoti patīkami, ja mēs pirmām kārtām jau redzētu nacionālās izlases panākumus. Un, ja mēs tā skatāmies, tad ir kaut kāds varbūt iztrūkstošais faktors, kas mums varbūt vēl traucētu, jo principā es tā vienmēr Es tā skatos uz, teiksim, komandas spēli, kad it kā Džeki tāds pašs galvas, rokas, kājas, principā ādas krāsas līdzīgas, ja, bet kāpēc viens tik labi un kāpēc viens tik slikti, un tad vienmēr ir kaut kādi faktori, ja, teiksim, es biju vieglatlēts savā laikā, un es skrēju vidējās garās distances, un es atceros, ka vienreiz man atnāca, aizbraucot uz Eiropas jauniešu čempionātu, man radās konkrēta tāda izpratne par to, kas man trūkst, lai būtu tur pašā augšā. Es sapratu, ka es neesmu melns, ka es neesmu dzimis Kenijā, jo toreiz vinēja puiši, kas bija Dānija, toreiz pirka jaunus Kenijas, adoptēja, tā teikt. Un tad tur Dānijas un daudz Skandināvijas cits izlases pārstāvēja, Eiropas čempionātā pārstāvēja, tiešām tur Kenijas puika, kas izauguši tur skrienot uz skolu 20 km augstkalnē. Es vienkārši konkrēti sapratu, man trūkst tas, ka man ir balta ādas krāsa, es neesmu melns, es neesmu dzimis Kenijas kalnos. Vai Latvijas futbolam ir kaut kāda konkrēts iztrūkums, kas mums varētu traucēt pieņemt kaut vai tas pirmā vieta nāciju līgā? Es domāju, ka viens ir šis īstermiņš nāciju līga, viens ir tāds globāls skats uz to visu, jo skaidrs, ka tas ir tāds komplekss process ļoti, jo lai mēs varētu dot maksimāli iespēja mūsu puikām meitenēm izaugt pa labiem futbolistiem, tur ir ļoti daudz komponentu, no kuriem sastāv šī iespēja. Tas ir skaidrs, protams, tur tas viss. Vai tu runā tieši pat šo konkrētu? Būt kaut kāds vienu trauc, būt kaut kāds ir kaut kas tāds, kas vienkārši liekas, ka mums vajadzētu, pieņemsim, ja tur vairāk finansējumu, labāku tur stadionu. Tic man, neviens nekad tev neteiks, ka vajadzīgs ir mazāks finansējums. Es domāju, ka viena lieta ir šo esošo finansējumu iztērēt liederīgi, bet skaidrs, ka viena no būtiskajām lietām vienmēr ir papildus finansējumu piesaisti, jo papildus finansējums tev ļauj būvēt kvalitatīvāku infrastruktūru, algot labākus trenerus,
nodrošināt jauniem futbolistiem sparing partners ārzemēs. Tā kā skaidrs, ka tās ir lietas, kas ir jāuzlabo, lai mūsu jaunos futbolistus un futbolistus padarītu pa konkurētspējīgiem pasaulē. Un, varbūt tu runā šeit vairāk pa kaut kādām īpatnībām, kas mums tieši latviešiem ir, kas varbūt salīdzinoši ar citu valstu pārstāvjiem mums nav labāk attīstības, sliktāk attīstības, bet mums nu, tā jau ir laikam tā māka izmantot tās lietas, kas mums ir labas, maksimāli liederīgi, lai mēs spētu parādīt labāko sniegumu. Nu, droši vien, es saprotu, ko tu domā, mēs varbūt neskriesim nekad tik ātri kā kāds cits, vai ir valsts, kurās ir vienmēr tehniskāki spēlētāji kā tās pašas dienvidu valsts. Bet es domāju, ka mums arī ir iezīmes, mūsu spēlētājiem arī ir iezīmes, kuras var ļoti labi izmantot. Un, nu, mums maksimāli šīs iezīmes arī ir jātīst un jādod šiem jauniešiem iespēju. Man patīk vienmēr, kā mums pa Baltijas valstīm ir tā, kad nu, vēsturiski bijis tā, ka leiši labāk spēlē basketbolu, mēs vienmēr hoķi esam bijuši tādi labāk, un igauņi vienmēr spēlējuši futbolu, tā kā nedaudz labāk, bet nu, varbūt nevainojot nevienu, nemēģinot tagad kādam mest kaut kādu sniega piku ar dubļiem par pagātni, bet kāpēc, varbūt kaut kādas divas, trīs lietas, kāpēc tev liekas, ka tas futbols tomēr ir noripojis tik zemā līmenī, nu, kad, man liekas, ka zemāk mēs vairs nekad neesam. Mēs nekad neesam bijuši zemāk, kā esam tagad. Nu, mēs nekad neesam bijuši, droši vien, zemāk šajos FIFA rangos. Bet es domāju, ka... Nu, kas es noteikti ir visnotaļ ļoti nu, objektīvs rādītājs. Tas ir objektīvs, tas ir diskutabli, bet tas ir rādītājs, ko mēs visi redzam. Un skaidrs, ka tas nav patīkams rādītājs, jo, kā es teicu, nacionāla izlase tā ir Latvijas futbola redzamā daļa. Bet, ja mēs runājam tieši no tā, kā tiek organizēts darbs, kā tiek veidot jauniešu sistēmu, tad es domāju, ka šeit ir ļoti labas iezīmes. Un arī tāpat U19 panākums pierāda, ka nu, mēs varam ar tādu optimismu, varbūt piesardzīgu optimismu, bet optimistiski skatīties. Bet tomēr, kas bija izdarīts nepareizi? Nu, kas varbūt bija tās pašas nepareizākās lietas, kas vienkārši noveda mūs līdz tam zemajam, nu, nosacīt zemajam rangam? Es domāju, ka tāda viena lieta ļoti grūta ir pateikt. Es domāju, ka te atkal jāskatās ir kaut kāds lietu kopums. Es domāju, ka mums bija iespēja, 2004. Gads bija mūsu iespēja pacelt futbolu Latvijā citā līmenī. Uz tā popularitātes viļņa, uzbūvēt kaut ko lielu, stabilu, ilgtermiņā paliekošu, bet tajā pašā laikā mēs tieši otrādi, mūsu šis posms vairāk iemidzināja, un mēs tā arī turpinājām ar vecām metodēm, mēģināt atkārtot to pašu. Mums tas neizdevās, un es domāju, ka tas arī ir tas galvenais iemesls, kāpēc tas viens brīdis mums sanāca tāds, nu, varētu teikt, mazliet dīkstāvē. Bet, kā es teicu, kopš tā laika ir spērti ļoti daudz soļi. Es uzskatu arī pareizajā virzienā, un skaidrs, ka vienmēr kaut ko var uzlabot. Un tāds ir arī mans mērķis, bet ir arī ļoti daudz pozitīvas iezīmes, kuras tiek veiktas šobrīd. Tu noteikti tagad būvēji ap sevi tagad interesantu tādu jaunu dombiedru grupu cilvēkus. Pēc kādiem kritērijiem tu viņus principā atlasi un varbūt ir, nezinu, varbūt ņemot vērā to, kad arī mūsu skatās kaut kādi jauni, talantīgi cilvēki, noteikti izdzirdot tavu vārdu uzvārdu, arī pastīsies visi tie cilvēki, kas ir ar futbolu saistīti. Varbūt ir jāpasaka, ka, klau, puiši, ja tu, es nezinu, tur tāds un tāds nāc darboties, nāc kaut ko sev pierādīt, vai jūs meklēt kaut kādus brīvprātīgos, vai kas varbūt ir tas, ko tu veido ap sevi, varbūt, kas tev varbūt cilvēkos iztrūkst, un varbūt, zin kā, skaļi pasakot domu, kad es gribētu, lai man būtu tāda un tāda cilvēka ap mani, viņi arī noteikti sarastos. Vai tev ir varbūt jau visi tie cilvēki ap tevi? Es domāju, pats galvenais atkal, mēs atgriežamies pie tā paša. Galvenais, lai šie cilvēki gribētos darboties tieši futbola labā.
Lai varbūt tās tā nav kaut kāda personīga ambīcija, bet tieši futbols ir tas, kurā viņi grib iesaistīties. Kādā kapacitātē katram ir savādāk. Tu pieminēji brīvprātīgos. Tas arī ir lielisks veids, kā iesaistīties futbolā, kā palīdzēt, organizēt pasākumus, kā iegūt kaut kādu pieredzi, kur varbūt savādāk tu nevari. Nu, mēs kā futbola federācija gribam būt maksimāli atvērti tiem, kuri grib sevi kaut kādā veidā realizēt futbolā. Un, kā jūs, man liekas, sarunas kaut kur sākumdaļā pieskāros, ka nu, tas ir pats labākais, ja tu spēji dzīvē nodarboties ar ko, kas tev patīk, kas tev sagādā pozitīvas emocijas. Un viennozīmīgi futbols sniedz ļoti daudz iespējas, kā sev realizēt. Un, ja kādam ir interese, tad noteikti ir jāmēģina, noteikti ir jānāk runāties ar federācijas darbiniekiem un kas zina. Varbūt futbols tieši ir tā nozare, kurā viņš jutīsies vislabāk un kurā viņš redz sevi attīstamies, redz sevi augam. Gan kā profesionāli, gan kā personība. Es starp citu gribētu iedrošināt arī jaunos, pasakot, ka lielākoties tie cilvēki, kas ar mani darbojas tagad profesionāli Pasaules ielu vingrošanas federācijā, strādā pie projektiem un pelna savu iztiku un dzīvo pietiekami interesanti dzīve, viņi ir tieši bijuši tādi entuziasti, kas ir paši mani uzmeklējuši, spējuši, tā teikt, paspīdēt un parādīt savu tiešām mīlestību pret šo sporta veidu. Un laikam ejot ir sevi pierādījuši, ka viņi ir vēlējušies darboties sporta veida attīstības labā, nevis tikai priekš kaut kādu savu ego. Un tagad man ir, nu, principā, visa mana komanda laikam ejot ir uzbūvēta no tieši šādiem nevis kaut kādiem profesionāliem cilvēkiem, kurus es pats varbūt esmu mēģinājis uzmeklēt, bet tieši tie, kas ir vienkārši, nu, tā teikt, metušies man zem braucošas mašīnas, lai es viņus pamanītu, ja, un nākuši man līdzi. Nu, tā ļoti entuziasms ir ļoti lipīga lieta. Un es saku, tu jau apkārt, ja tev ir entuziastiski cilvēki tādi, kur tiešām acis deg kaut ko darot, tas aplipina arī visus pārējos. Un tādā veidā rodas, manuprāt, lielisks mikroklimats un tādā veidā arī ļoti augstā produktivitāte, ar kādu tu vari strādāt. Jo tas, ko es gribētu redzēt futbola federāciju kā tiešām modernu, kompetentu, iedvesmojošu organizāciju, kurā virzās līdz visām tām tendencēm, kas ir pasaulē. Jo futbols nestāv uz vietas, futbols attīstās. Tas jau sen ir pārstājis būt tikai sporta veids. Tas ir kaut kas stipri vairāk. Un tas ir arī tas, ko es gribu, lai Latvijas sabiedrība ieraugtu. Tas ir varbūt tas mans galvenais mērķis. Man ļoti patīk tas tavs tā kā kampaņas reklāmas video, kur tu tā teikt, stāstīja par futbolu, par viņu nozīmi, un tas bija tās diezgan, nu, tas bija diezgan forši izveidots, un nu, man personīgi ļoti patika. Bet mēs tagad, man ir palikuši pāris jautājumi, bet mēs paiesim nos no futbola, un tu noteikti lasi grāmatas, un kas varbūt ir kaut kādas grāmatas, kas tevi ir iedvesmojuši tavas dzīves laikā, varbūt ne tikai futbolā, bet vispār pa dzīvi, varbūt ir kaut kas, ko tu gribētu mums ieteikt. Vai cik vispār, nu, es ticu, ka tev tagad laika grāmatām pilnīgi neatliek, tas ir vairāk kā skairs. Atliek, bet tādām konkrētām par to, ko es gribu sasniegt, jā, par okay. Tādām, varētu teikt, pamācošām, par tādu daļu literatūru, es uz kādu brīdi aizmirstu, tur tevi taisnība. Bet kuras ir varbūt tās grāmatas, kas ir tev tā, nu, teiksim, ļāvušas kaut ko saprast vai vienkārši? Es domāju, ka no katras grāmatas jau tu kaut ko vari paņemt, bet ar grāmatām ir līdzīgi kā ar mūziku. Tu uzaudz ar vienām grāmatām, tālāk dzīvē tu pievērsies citām, kaut kādos dzīves posmos tu varbūt tās lasi vēl savādākas grāmatas. Nu, tā jau ir droši vien tā grāmatas būtība, ka tas tev tādā maksimāli īsā laikā ļauj padzīvot citas dzīves, varbūt paskatīties uz problēmām no citas puses vai uzņemt kaut kādas pieredzes, kuras varbūt tās tev nekādā citā veidā nav iespējams. Man pēdējā laikam tāda grāmata, kas man palīdzēja kaut kā tādā attīstībā un karjerā, bija Five Levels of Leadership. Es aizmirsu autoru, bet mēs noteikti to grāmatu pēc tam aprakstā ierakstīsim. Un visiem tiem, kas tā kā ir topošie vai esošie līderi, es noteikti iesaku izlasīt to grāmatu, jo viņi ļoti interesanti parāda tos tiešām līmeņus, kā tu vari kļūt par augstākās kategorijas līderi
un kas ir šīs augstākās kategorijas līdera iezīmes, un viņi tādi bija ļoti interesanti vēl. Redzat, to līderismu man ir vienmēr bijusi tāda interesanta pašam pieredze, jo nu, iemācīties pa līderi būt, es laikam tomēr uzskatu, ka nevar. Nevar. Es tomēr uzskatu, ka tev ir jābūt kaut kādām jau iekšā šīm spējām. Tad varbūt, ka tu viņus var pagriezt vienā otrā virzienā, bet es domāju, ka tā tīri iemācīties. Man vienmēr ir bijusi ļoti liela pretreakcija, kad atnāk kāds treneris un saka, nu, tu būsi līderis, tu būsi līderis, tu būsi līderis. Un, nu, manuprāt, nu, es varu, protams, salīdzināt ar sportu, ka tas tā nestrādā. Es arī ik pa laikam palasu grāmatas par šo tēmu un ir labi piemēri, ir slikti piemēri šīm grāmatām, bet par līderu noteikti ir jāpiedzimst. Es 100% piekrītu, tāpēc arī mans aicinājums bija topošajiem un asošajiem līderiem, ja tu, jo, nu, teiksim tā, ja, nu, ja jums Es domāju, kad līderis apzinās, ka viņš ir līderis, un arī cilvēki apkārt apzinās apmēram, domāju, ka tas tā ir tāda... Līderis neapzinās, ka viņš ir līderis bieži vien. Es domāju, ka tas līderisms izpaužās tad, kad viņš iziet no telpas, un tad kāda ir šo pārējo reakcija. Jā. Es domāju, ka tas drīzāk varētu raksturot šo līderi, jo ir dažādi līderi. Ir skaļi līderi, ir klusi līderi, ir tādi, kur vispār var teikt nerunājas. Esmu sastapies ar tādiem, kuriem vispār nav nekas jāsaka, ka tev ir skaidrs, ka tu viņam esi gatavs sekot. Un ir otrādi, ir tādi, kur kliedz un bļauj, bet tu saproti, ka tur, nu, kā latvieši teikt, tukšu mucu tāls skan. Tā kā šeit... Tas tad ļoti aprakstīts labi ir tie grāmatā. Tā ir tad personīgo šķautņu kaut kāds kopums, kurš tev... attiecīgajam cilvēkam vai nu liek sekot vai nu tieši otrādi atgrūž. Kas ir varbūt tās lietas, ar ko tu jau esi, nu, tu esi pietiekami jauns, bet esi nodzīvojis jau pietiekami piesātināt interesantu dzīvi un man parasti ļoti patīk sastapt tieši šādas cilvēkus, kas jau savā agrā vecumā ir pietiekami daudz sasnieguši ar savu darbu, ar savu attieksmi, ar savu kaut kādu mīlestību pret lietām. Varbūt kas ir tās lietas, ar kurām tu kaut kā nu, negluži lepojies, bet kurus tu uzskati, ka jā, tas ir tas, ko, ja pieņemsim, es bieži vien aizdomājos par to, ka ja man rīt būtu jāmirst, nu pieņemsim. Kas būtu tās lietas, par kurām es atskatoties bieži savu dzīvi varētu? Bieži aizdomājies, tas nav labi, ka tu bieži aizdomājies. Nē, nebieži, bet nu, teiksim tā, es baigi mīlu ekstremālo sporta veidus, es esmu sevi pamatīgi apdrošinājis tā, lai maniem bērniem viss būtu kārtībā un es ļoti daudz ceļoju, esmu bijis jau kādās 63 valstīs un visu laiku, nu, esmu tādā kustībā un, nu, tad tur lidmašīnā kaut kas, tad vēl kaut kur, tu esi tāds, es nedzīvoju tādu vidēju aritmētisku cilvēku dzīvi, tādu ļoti mierīgu, tāpēc man ar to vārdu bieži es aizdomās, ka, nu, ik pa laikam notiek tāpat kaut kas, ka tu aizdomājies un tad es sāku vērtēt sevi. Tie man parasti ir tādi mirkļi, kad es uztaisu tādu ātro tādu self-checku, apmēram tā, kas ir izdarīts, ok, labi, vai es esmu izdarījis vēl kaut ko vairāk, ar ko varbūt es lepotos, kas man varbūt tieši otrādāk, ko es uzskatu, kad uz doto mirkli, ja, teiksim, ja būtu viss, ko man varbūt vēl būtu jāsakārto. Un tas man tā baigi palīdz tā kā tādu self-checku datoru uztaisīt. Vai tu tādu analīzi veici un varbūt ir kaut kādas lietas, kas tev liekas, ka not... Zini, es lepojos tikai ar divām. Laikam lietām savā dzīvē. Tie ir ap divi mani bērni. Kas attiecās uz maniem sasniegumiem, panākumiem, tad es domāju, ka tā arī varbūt nav damas tik laba īpašība, bet es visu laiku skatos, ko es varu izdarīt tālāk jau. Un tas bieži vien man traucē izbaudīt varbūt kaut kādas lietas, ko es esmu sasniedzis, jo arī tāpat spēlēšana Premjerlīgā. Es atceros, ka bija šī debija, kas man bija tāds neaizmirstams notikums, bet pēc tam jau tu gribi spēlēt visu laiku, tu gribi spēlēt labāk. Un es kaut kā esmu ļoti paškriptisks tādā ziņā, un kā es teicu, tā nevienmēr ir laba īpašība. Skaidrs, ka tas tev dzen uz priekšu, bet no otras puses tas, es uzskatu, ka panākumi ir jānovērtē, tā kā tu to saki. Es uzskatu, ka viņi ir kaut kādā ziņā arī jāatzīmē, jānosvin, bet es bieži vien to nevaru. Es bieži vien domāju jau kaut kādas trīs soļus, varbūt ne uz priekšu, bet ko es vēl gribētu izdarīt, nu, kas ir tas nākamais. Un tas bieži vien
arī negatīvi atsaucās uz to kā es funkcionēju ikdienā. Nu tāda apmierinātība 100% pašam ar sevi man principā nekad nav bijusi. Un, tas ir tāds mūžīgais izsalkums. Es, nu, es tam citu zinu, par ko tu runā, jo jā, man ir pietiekami tas, līdzīgi. Kā jau es teicu, es uzskatu, ka tas pat nav labi. Es godvārds uzskatu, ka tas nav labi. Es uzskatu no visas sirds, ka ir jāmāk novērtēt, ir jāmāk nosvinēt. Es šeit nerunāju, ka ir jātaisa tur nenormālās balles, bet ka ir jāmāk atrast tas moments, kad tu apsēdies un pasaki, wow, tas tiešām ir forši. Es starp citu to mācos. Man, diemžēl, ir tā, ka es ok, šis ir baigi labi, un es jau mēģinu atkal kaut ko domāt, kā es varētu. Un tad tu atšuknies, piemēram, tas pat spēlēšanu premjerlīgā, un tad tu atšuknies, ka tu esi beidz spēlēt tajā premjerlīgā, un tad cilvēks bļāvies, cik tas bija forši. Jā. Un tas saprot, ka varbūt tās, ja tu jau būtu izbaudījis to tajā brīdī, ka tu to dari, vai jau tā relaksētāk to uztvērs, ka, nu, kas zina, varbūt, ka tas būtu sanācis daudz veiksmīgāk. Bet, nu, tā atkal ir spekulācija, kur mēs varam iedziļināties un ļoti ilgi diskutēt, kas ir labāk, kas ir sliktāk. No otras puses, varbūt, ka nu, ir arī kaut kāda plusa tajā, ka tu dzen uz priekšu sev visu laiku. Man ir, es tev pilnībā saprotu, jo viss tas, ko tu pateici, ir tas, kā es dzīvoju lielāko daļu savas dzīves, un es tikai tagad beidzot mācos. Man bija tāds viens mirklis interesants, kad es sapratu, kā mana meita vienkārši es tā sev pieķēru pie domas. Jau, paga, viņam ir tik liela. Kur es biju, kad es tā kā, jo es visu laiku tā kā, man vajag to, es dzīvoju visu laiku arī tajā mūžīgajā izsalkumā. Un tāpēc, laikam, arī kaut kas ir panākts šeit dzīvē un izdarīts un kaut kādas lielas lietas, bet es arī mācos sevi nobremzēt un izbaudīt momentu, izdzīvot to momentu, un tas ir ļoti būtiski. Kas būtu, kā domā, kā būtu izvērtusies tavu dzīvi, ja nebūtu bijis futbols? Vai kādreiz es par to domāju? Nu, pieņemsim vienkārši, neizdotos futbola karjeru. Tu būtu, varbūt, kādas lietas tevi interesēja, varbūt tu būtu, nezinu, zinātnieks, mūziķis? Man tiešām mūziķis. Ļoti grūti. Nu, man nav ne mazāk. Man tiešām bez jebkādas melošanas man nav ne mazākās jausmas. Es zinu, tā, kad es iemetos tajā futbolā, es iemetos pa visiem 100%. Tāds es arī esmu šobrīd. Nekam citam man īsti laiks atlicis nav. Varbūt tās arī nav. Neesmu es laika gaitā atradis nevienu lietu, kas man aizrauta pietiekami, lai es kaut kādā veidā paskatītos uz citu pusi. Skaidrs, ka būtu jāatrod kaut kas, ko darīt. Es domāju, ka paiet krietni ilgāks laiks, lai es to atrastu, ko es gribu darīt. Bet kas tieši, man nav ne mazākās jausmas. Ja tev būtu iespēja, pieņemsim, uz šādu veidu raidījumu uzaicināt kādu citu cilvēku, vai tev nāktu prātā kāds, kas varbūt pāris cilvēku, kurus tu gribētu uzaicināt, un varbūt kāda būtu jautājuma, kuriem tu viņus jautātu? Tev varbūt ir kāds, nu nezinu, varbūt Latvijā cilvēks, kas tev liekas interesants. Mums tie ir kā ieteikumam uz... Godīgi sakot, man laikam tā privilēģija, ka es satieku ļoti daudz dažādas ļoti interesantas cilvēkus. Kādas jautājumas uzdot? Nu, es laikam to atstādu drīzāk profesionāļu ziņā, bet pat grūti tā uzreiz. Atkal šeit ir tā kā ar tavām trijām vēlēšanām, ka tā uz sitienu... Mēs sākam ar grūti jautājumu un beidzam ar grūti jautājumu. Tu apzinies, ka noteikti tādi cilvēki ir, bet tieši kurš? Nobeigumā es gribu pateikt, pirmkārt, paldies tev par šo sarunu, otrs ir tas, ka es pats vienkārši no sevis varu teikt, ka mans maizes darbs, es ražoju sporta aprīkojumu, es viņu eksportēju uz 40 plus valstīm, un mēs pagājušajā gadu sākām ražot, pamatā mēs ražojam ielu vingrošanas aprīkojumu, bet sākām tagad ražot arī tā kā tos urban futbola pana keidžus tā kā taisīt. Un man ļoti patīk Grīziņkalns, kur ar Aimo Delbukenu mēs esam veidojuši visu to Ghetto Games kustību. Un šogad arī no sevis, vienkārši no savu uzņēmumu, mēs dāvinām to vienu keidžu, kas būs stāvējis visu laiku Grīziņkalnā, kur puiks varēs drillēt to futbolu. Līdz ar to es ceru, ka arī varbūt tas mans salīdzinoši nelielais pienesums palīdzēs futbola attīstībai. Jo man arī gribas tik tiešām, es varbūt neesmu tik ļoti izteikts liels sporta fans, jo man patīk pašam vairāk sportot, mazāk fanot, bet es tiešām no sirds dziļumiem jūtu līdz Latvijas futbolam. Es tiešām novēlu panākt tev, Kaspar, visu tavus nospraustos mērķus, lai tev viss tas izdodās, un
Ja jums patīk šis raidījums, spiediet laikus, šērojiet, komentējiet varbūt viesus, kurus jūs gribētu redzēt turpmākajos raidījumos. Un liels paldies, tas tiešām bija interesanti. Paldies tev!